Re, viss ēters ir te! Atļauta ciemošanās telpās un samazināta arī citi ierobežojumi COVID-19 izplatības mazināšanai. Tā lēmusi valdība. Tirdzniecības centros darbu varēs atsākt visi veikali, un apmeklētājiem durvis varēs vērt muzeji, iestāžu zāles un bibliotēkas. Plašāk par valdības lēmumiem stāsta Māris Klūga. Valdība pirmo reizi kopš pandēmijas sākuma uz sēdi sanāca klātienē. Visi ministri gan nav izgājuši pilnu vakcinācijas kursu, tāpēc daļa sēdē pieslēdzās attālināti. Tā kā saslimstība ar COVID-19 Latvijā un Eiropā mazinās, ministru kabinets atviegloja vairākus ierobežojumus. Jaunie atvieglojumi attiecas uz visiem, nevis tikai vakcinētām personām. Ārpus telpām turpmāk varēs pulcēties 20 cilvēki, savukārt telpās 10 cilvēki, ja vien tie ir no nevairākā divām mājsaimniecībām. Ievērojot to, ka varbūtība inficēties pakapiniski samazinās Latvijas iedzīvotājiem, samazinoties saslimstībai, līdz ar to arī tie atvieglojumi, par kuriem šodien ir stāsts, ir vieta un principā atbalstām un saskaņām. Protams, pie vajadzētu atteikties pie šiem atvieglojumiem ar visu nopietnību un vajadzētu turpināt būt modriem. Tirdzniecības centros strādāt varēs visi veikali, neatkarīgi no tirdzniecības centra platības, un veikaliem vairs nevajadzēs obligāti nodrošināt atsevišķu ieeju. Uzņemt apmeklētājus varēs atsākt muzeji, izstāžu zāles, bibliotēkas un citas kultūrvietas. Būs gan jāievēro vairāki nosacījumi, piemēram, apmeklētājus varēs ielaist tikai pa vienam, izņemot gadījumus, ja apmeklētāji ir viens mājsaimniecības locekļi. Tāpat kā veikalos, arī muzejos uz vienu apmeklētāju jābūt 25 kvadrātmetriem, kā arī obligāti jāvalkā sejas maskas. Kultūras ministrs Nauris Puntulis uzsvēra, ka drošības protokols kultūra vietās ir izmēģināts Latvijas Mākslas muzejā. Pirms mēs uzdrošināmies apgalvot, ka kāds kultūras iestādes apmeklējums ir drošs vai nav drošs, mēs to patiešām ar šādu pilotu projektu pārbaudām un pierādām, ka tas ir drošs. Un šī ir ļoti laba praksa, šis varētu būt labas prakses paraugs. Īpašus noteikumus valdība pieņēmusi kapu svētkiem. Pie dzimtas kapiem varēs pulcēties tikai divu mājsaimniecību locekļu un nevairākā 10 cilvēki. No pārējām personām būs jāievēro distance. Savukārt kristības un bēres ārpus telpām varēs apmeklēt līdz 20 cilvēkiem, un šajā gadījumā mājsaimniecības skaits nav ierobežots. Atvieglojums stāsies spēkā nākamajā dienā pēc to publicēšanas Latvijas Vēstnesī. Izdevums norāda, ka grozījums varētu publicēt šovakar vai rīt no rīta. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.